visvairāk gaidītais notikums – doktora diploma izsniegšanas ceremonija. Upsalas universitātē, saņemot doktora diplomas, tiek šauts ar lielu balu. Mums runās profesors Indriķis Muižnieks. Lūdzu. Rektor, senāt priekšēdētāji, lielgabala funkcijas pildot, ja vismaz gatavojieties tām, mēs katru gadu audzējam mūsu doktoru saimi ar kolēģiem, kuru zinātniskie pētījumi ir veikti universitātē, universitātes fakultātēs, institūtos, vai arī tajās institūcijās zinātniskajās, ar kurām mums ir izveidojušās labas saites. Un jāsaka, ka pagājušajā gadā šis doktoru raža, ko universitātē, kas iegū grādu universitātē, bija bagātāka nekā tas jebkad citreiz ir bijis, pārsniedzot 120 jauno grādu ieguvējus. Protams, šis process ir prasījis daudz gan pašiem šobrīd jau zinātņu doktora grādu nesējiem, gan viņu vadītājiem, gan viņu tuviniekiem, ka mēs visiem esam tagad pateicīgi par ieguldīto darbu. Un mēs esam pārliecināti, ka šie grādi, kurus izsniedz universitāte, ir augstākās raudzes pasaules zinātnes sasniegumu līmenī. Mēs esam pārliecināti, ka šo grādu nesēja tālāk pasaulē un savā zinātniskajā darbībā lepnumu nesīs universitātes vārdu. Un mēs priecājamies, ka šobrīd mūsu grāda ieguvēju vidū ir ne tikai Latvijas universitāte, bet arī citas Latvijas un Eiropas universitāšu maģistra un citus diplomas iegūšie, agrāk iegūšie kolēģi. No šiem 120 grādu ieguvējiem šobrīd uz ceremoniju ir raduši iespēju ierasties 60. Tas arī ir varbūt rekords līdz šinējo mūsu piešķiršanas vēsturē. Bet es ceru, ka šis rekords tiks pārspēts un nākotnē, tiešām, kad mums būs lielgabals uz jumta, tad mēs arī ne tikai vienu, bet simtiem šāviens par godu mūsu doktoriem varēsim veikt un darīt. Un tā, šodien slūgtu rektoru un doktora studiju direktoru padomus priekšsēdētāju profesoru Cimdiņu izsniegt mūsu doktora grādu apliecinošos regalijas, kas ir diplomu un doktora šāli. Astronomijas zinātņu doktoram Dmitrijam Bezrūkovam par promocijas darbu Saules aktīvo apgabalu atmosfēras īpatnību pētījumu, izmantojot novērojumus mikroviļņu diapazonām. Darba vadītājs Boris Rēbavs. Lūdzu, Dmitrij. Bioloģijā Agnese Gailīte ir ieguvusi doktora grādu par promocijas darbu fizioloģiskie un ģenētiskie aspekti Igaunijas rūklapes saglabāšanā. Linda Gera Inhosa ir ieguvusi doktora grādu par promocijas darbu mežaudžu, struktūra elementu un sūnu sugu bagātības apsaimniekotā meža ainavā. Ekonomikā Oļegs Krasnupjorovs ir ieguvis doktora grādu par promocijas darbu Latvijas ekonomisko izaugsmu noteicošie faktori. Ilze Prūse ir ieguvis doktora grādu par Eiropas Savienības oglekļa dioksīda emisijas kvotu tirdzniecības sistēmu.
Fizikā Aivars Vembers ir ieguvis doktora grādu par promocijas darbu, pirmdīna fragmentu saturošu krāsvielu optiskās un optoelektroniskās īpašības. Inese Dudareva ir ieguvusi grādu par promocijas darbu, sensoru, datu uzkrājēju un interaktīvās tāfeles lietojums fizikas mācību procesā. Geogrāfijā Anda Ruskulu ir iegūst doktora grādu par promocijas darbu, lauksainiecības zemju aizaugšanas ainavu ekoloģiski un sociāli aspekti. Geoloģijā Ilze Ozola ir iegūst doktora grādu par promocijas darbu, holocēna organogēnie nogulumu un to uzkrāšanos apstākļu izmaiņu purvos Ziemeļvidzemē. Kristīna Tomasjana ir ieguvusi doktora grādu par promocijas darbu, nogulumu sedimentācijas apstākļu, plūdmaiņas kontrolētā transgresīvā basēnā, Baltijas, Devona, Rēzeknes un Pērnavas reģionālie stāvi. Juridiskajā zinātnē Diāna Apse ir iegūst doktora grādu par promocijas darbu, tiesību palīgavotu miedarbības aspekti. Kitie Bite ir iegūsi doktora grādu par promocijas darbu dienesta gaitas Latvijas policijā tiesiskais regulējums. Elīna Grigore Bāra ir iegūsi doktora grādu par promocijas darbu nekustāmā īpašuma piespiedu atsevināšanu valsts un sabiedriskām vajadzībām pret atlīdzību Latvijā. Petra Januli ir kļūst par tiesību zinātņu doktori par promocijas darbu cilvēku dzīvības aizsardzības krimināltiesiskie aspekti. Juris ir ieguvis doktora grādu par promocijas darbu nodzīdzīgi iegūto līdzekļu legalizēšanu. Erika Krutova ir iegūsi doktora grādu par promocijas darbu kopējās izmeklēšanas grupas kā viens no starptautiskās sadarbības veidiem krimināla procesā. Gatis Litvins ir iegūsi doktora grādu par promocijas darbu alternatīvās tiesību aizsardzības un strīdes risināšanas metodas administratīvajā procesā. Jānis Rozenbergs ir iegūst tiesību zinātņu doktora grādu par darbu Vainas institūts krimināltiesībās un tā nozīme noziedzīgu nodarījumu klasifikācijā. Veronika Sajādova ir iegūsi doktora grādu par promocijas darbu starptautisko tiesību pārkāpumu PSRS Latvijas attiecībās. Un Dace Šulmane ir iegūsi doktora grādu par promocijas darbu, tiesību, normu, efektivitātes problemātiku un aktualitāti 20. un 21. Gadsimta tiesību socioloģijā.
komunikācijas zinātnē. Doktora grādu ir iegūs Ingus Bērziņš par promocijas darbu, interneta, diskusijas un publiskā sfēra. Iespēja izvērtējums Latvijas gadījumu studijās. Jānis Buholts ir aizstāvējis promocijas darbu, individu attiecības tiešais sociālajos tīklos, un par to viņam tiek piešķirts komunikācijas zinātņu doktora grāds. Ķīmijā Valērijs Romānovs ir iegūjis doktora grādu par aizstāvēto darbu germinilu un sililu heterociklu sintēzes struktūra un bioloģiskā aktivitāte. Literatūras zinātnē doktora grādu ir ieguvusi Eva Birzniece par promocijas darbu, kara, trimdas un izsūtījumu pieredzi autobiogrāfiskajos latviešu rakstnieču darbos 20. 21. Gadsimta mijā. Laikmeta konteksts, teorija un praksa. Ilze Brēmere ir iegūsi literatūras zinātnes doktora grādu par promocijas darbu, tēlautāja mākslas objekta verbālā reprezentācija 20. Gadsimta sākuma latviešu dzejā. Laimdota Ločmeli ir iegūsi doktora grādu literatūras zinātnē par darbu literatūra kritiskais narratīvs dienas praksē. Presē. Un Juris Millers ir iegūs doktora grādu par promocijas darbu galvenās literatūras pārvaldes darbību Latvijā no 1985. Līdz 90. Gadam. Elīna Skujiņa ir iegūsi doktora grādu par promocijas darbu. Pikasēriskais romāns un tā elementi latviešu romānistikā. Matemātikā doktora grādu ir iegūsi Aija Cunska, kas aizstāvējusi promocijas darbu, informācijas komunikācijas tehnoloģija lietojuma iespējas matemātikas mācīšanā skolā. Un Mārtiņš Liberts ir kļuvis par matemātikas zinātņu doktoru, aizstāvot darbu, izlases dizaina optimizācija. Medicīnā Elīna Dimiņa ir iegūsi doktora grādu, aizstāvot promocijas darbu, antibakteriālās rezistences attīstības tendenču prognozēšanu, izmantojot dažādas antibiotika patēriņu mērīšanas metodas. Pedagoģijā Karina Oganesjāna ir aizstāvējusi promocijas darbu studentu uzņēmības veicināšanu studiju procesā, un par to viņai tiek dots doktora grāds. Nora Jansone Ratinīka iegūs doktora grādu pedagoģijā par promocijas darbu tēva pedagoģiskā kompetence mūsdienu ģimenē.
Daiga Kalēja Kasparoviča ir aizstāvējusi promocijas darbu studentu radošumu veicināšanu vizuālās mākslas studijās, par ko viņai piešķirts pedagoģijas zinātņu doktora grāts. Larisa Maļkova aizstāvējusi promocijas darbu pedagoģijas zinātnē skolēnu klavierspēles apguvu aksioloģijas pieeja kontekstā. Ingrīda Murašovska ir aizstāvējusi promocijas darbu pieaugušo mūžmācības izpēte. Ineta Robiņa ir aizstāvējusi promocijas darbu pedagoģijā, vecākā gadagājuma cilvēku subjektīvā labizjūta integrācijas kā līdzdalības procesā sociālās aprūpes mājā. Natāļa Van Gaeka ir aizstāvējusi promocijas darbu audzēkņu integratīvā sadarbība profesionālajā vidusskolā. Un Ilze Vilde iegūst pedagoģijas zinātņu doktora grādu par promocijas darbu sākuma skolēnu muzikalitātes attīstība mūzikas mācībās. Psiholoģijā Jeļena Ļubenko aizstāvējusi promocijas darbu pusaudžu pašefektivitāte eksternalizētās un internalizētās problēmas ģimenes psiholoģiskās vidas kontekstā. Jeļena Kuļesnikova iegūst psiholoģijas zinātņu doktora grādu par promocijas darbu no narkotikām atkarīgu cilvēku personības traucējumu un sociālo problēmu risināšanu rehabilitācijas procesā. Jeļena Ļevina iegūst psiholoģijas zinātņu doktora grādu par promocijas darbu pusaudžu S koncepcija un sociālais status klasē un tuvu draugu grupā. Tatjana Turīlova Miščenko iegūst psiholoģijas zinātņu doktora grādu par promocijas darbu bilingvālo skolēnu verbālā izpratne un darba atmiņa. Socioloģijā doktora grādu iegūst Matīs Nēmanis par promocijas darbu miedarbība, inovācijā mazajos un vidējos uzņēmumos meža nozarē Latvijā. Vadības zinātnes doktora grādu izglītības vadībā iegūst Ieva Rudzinska par promocijas darbu kvalitātes vadīšanu studentu profesionālās svešvalodu kompetences veidošanā. Vadības zinātnes doktors ir kļuvusi arī Gundars Bērziņš. Viņa promocijas darba tēma – strateģiskās vadīšanas sistēma radošo nozaru organizācijās. Jācer, ka universitāte ir radoša.
Izglītības vadībā doktora grādu iegūst Rita Geske par promocijas darbu sākuma skolas skolēnu dabaszinātņu sasniegums ietekmējošai valsts līmeņa faktori starptautiskajos salīdzinājošos pētījumos izglītības vadības skatījumā. Doktora grādu vadības zinātnē iegūst arī Andrejs Mihails Gīzā par promocijas darbu komandas veiktspēja noteicošie faktori komerca organizācijās. Un tāpat doktora grādu iegūst Zanda Kalniņa Lukševica par promocijas darbu reģionu attīstību Latvijas reģionu ekonomiskās attīstības plānošanas un novērtēšanas modelis. Doktora grādu iegūst arī Henrijs Kaļķis par promocijas darbu ergonomiskās integrācijas ražošanas procesa vadības pilnveidošanā Latvijas uzņēmumos. Izglītības vadībā doktora grādu iegūst Silvija Kārkliņa par promocijas darbu, valodas mācīšanas atbalsts un tā vadība neformālajā izglītībā Latvijā. Raja Kočanova iegūs doktora grādu vadības zinātnē par promocijas darbu organizācijas ilgtspējas attīstības nodrošināšanas strateģiskās vadīšanas sistēma. Gunta Krāģe iegūst vadības zinātnes doktora grādu par promocijas darbu augstskolas kultūras ietekmi uz topošo pedagogu profesionālo motivāciju. Inta Kulberga saņem vadības zinātnes doktora grādu par promocijas darbu uzņēmējdarbības vadītāja profesionālās kompetences pilnveidošana Latvijā. Tatjana Kuļikova iegūst doktora grādu par darbu tirdzniecības uzņēmumu miedarbība preču kategoriju vadības procesā. Irina Lando iegūst doktora grādu par promocijas darbu zināšanu vadīšanas metožu pilnveidošana organizācijā. Inga Riemere iegūst doktora grādu par promocijas darbu uzņēmējdarbības izglītības pārvaldības pilnveida Latvijas skolēnu uzņēmēju kompetences attīstības kontekstā. Un Ināra Upmale iegūst vadības zinātnes doktora grādu par promocijas darbu, pieaugušo veselības izglītības organizāciju un vadība primārās veselības aprūpes māsas praksē. Un vēstures zinātnē doktora grādu iegūst Ainārs Bambals par promocijas darbu
Latvijas PSR represīvo iestāžu dokumenti kā vēstures avots 1940. 41. un 44. 91. gadā. Gints Putiķis iegūst vēstures zinātņu doktora grādu par promocijas darbu dzelzceļu transporta attīstību Latvijā 1918. līdz 40. Gads problēmas un risinājumi. Ginta Brūmane Gromula iegūst vēstures zinātņu doktora grādu par promocijas darbu politiskais plakāts kā Latvijas vēstures avots 1920. 40. Gads. Un Imants Ļaviņš iegūst vēstures doktora grādu promocijas, aizstāvējas promocijas darbu Skandināvijas un Austruma Eiropas attēlojums viduslaika arābu un persiešu vēstures avotos. Paldies rektoram, paldies profesorei Cimdiņai. Paldies visiem šo darbu autoriem, vadītājiem un atbalstītājiem. Es esmu pārliecināts, ka nākamajos universitātes svētkos šo doktora grādu uzskaitījums augs, neraugoties uz to, ka varbūt sociālā fonda atbalsts būs mainījies, bet universitātes virzība uz zinātnes universitāti un uz doktora studiju prioritātēm paliks nemainīga. Paldies! Vivat crescat floreat. Turpinot doktora apsveikums, vārds tiek dots jaunajam doktoram Aivaram Vembrim. Augstu godātais senāta priekšsēdētāji, augstu godātais rektori, dekāni, senatori, klātesošie. Iegūstot doktora grādu, mēs esam veikuši ļoti lielu tādu ciklu noslēguši, kurš neskatoties, cik ilgi viņš varbūt sastāvēja gan no sākotnēji no zināšanu uzņemšanas, un vēlāk jau mēs paši radījām jau jaunas zināšanas, kuras cerams arī tālāk vēl citi pielietos. Promocijas darbā mums palīdzēja darba vadītāji, par ko mēs esam ļoti pateicīgi, arī recenzenti, uzlaboja darba kvalitāti, tuvinieki. Bet dažreiz mēs aizmirstām tos, kas varbūt mūs ir ievirzījuši šajā sliedēs jau no paša sākuma, kuri bieži ir devuši to mazo grūdienu, pēdējo grūdienu, kas bija nepieciešams, un tie ir skolotāji. Ja es domāju, ka ja mēs katrs mazliet padomāsim, mēs atcerēsimies, kurš tad ir tas skolotājs, varbūt pamatskolas, varbūt vidusskolas, kurš ir ieinteresējis kādā no zinātnes nozarēm. Piemēram, es varētu teikt, ka tā bija fizikas skolotāja Biruts Šķēle, kura ieraudzīja manī potenciāli fizikā, kur uzticējās man, tādēļ es arī šeit stāvu, un viņai es esmu arī ļoti, ļoti pateicīgs. Arī šīs sēdes sākumā Latvijas universitātes rektors profesors Mārts Sauziņš teica, ka šajā gadā Latvijas universitāte tātad ir iekļuvusi labāko universitāšu reitingā. Tas mums, kā jauniem doktoriem, kas ir pabeiguši Latvijas universitāti un ir daļa tagad no universitātes, uzliek
noteikts pienākumus. Pienākumus, lai Latvijas universitāte šajā reitingā kāptu arvien augstāk un augstāk, tas nozīmē, ka pie jebkura mūsu mērķa uzstādījuma būtu nepieciešams arī domāt par Latvijas universitātes attīstību. Un tādēļ man ir divi novēlējumi. Viens ir mums, kas ir iegūši tajā doktora grādu, tas ir, lai jebkurš uzstādītais mērķis nākotnē mums izdotos. Un otrs novēlējums ir Latvijas universitātei, lai tā simtgadē nevis būtu starp 100 labākajām, bet starp 10 labākajām, jo kāpēc gan ne? Kāpēc mēs esam sliktāk varbūt par kādām no tām universitātēm? Tādēļ es ceru, ka šie abi novēlējumi izpildīsies un vēlreiz arī apsveicu. Paldies! Promocijas darbu vadītāja vārdā uzruna profesorē Malgožetai Reščevskai. Godājumie svinīgā sēdes dalībnieki, bet īpaši jaunie doktori. Ar ko tad viss sākās? Ar iedvesmu. Un ienākot jums universitātē ar jaunām idejām, mērķiem, izzināt arī jūsu vadītāji iedvesmojās. Īpaši es gribu uzrunāt sociālo un humanitāro zinātņu pārstāvis, jo nereti mēs dzirdam, ka viņu ir pat daudz, bet mēs zinām, ka sabiedrībā ir tik daudz nezināmā un neatrisinātā, un sociālās problēmas ir daudz komplicētākas. Ja pētījumi rāda, ka eksakto zinātņu pārstāvi savu profesionālu briedumu neredzi sasniedz 30-40 gados, tad sociālo un humanitāro zinātņu pārstāvi 50-60 gados. Tas nozīmē, ka jums vēl viss priekšā, vislielākās iedvesmas un ģeneālākās idejas. Un es ticu, ka tā Latvijas vide, kurā ir ļoti daudz sociālo zinātņu pārstāvi, tikai rosinās jūs, jūsu idejas, jūsu domas virzīt tālāk. Un varbūt arī jūs esat tieši tie, kas ir vajadzīgi mūsu eksakto zinātņu pārstāvjiem, dabas zinātņu pārstāvjiem, kuriem šajā brīdī, lai risinātu vissarežģītākās problēmas, ir jāveido kolektīvi, kuros ir savstarpēja uzticēšanās, ir prasme nolasīt vienu otru domas bez pastarpinājuma, un sadarbojoties, varbūt arī viņi pienāks pie idejas un atziņas, ka šīs slavenās dabas zinātņu formulas MC kvadrātā, piemēram, varētu rāktēt arī tā, ka sociālā enerģija ir mīlestība pareizināta ar cerību kvadrātā, jo neviena sociāla ideja un pārmaiņu nav iespējams realizēt bez mīlestības pret apkārtējiem un cerību. Arī biologu slavenais akronīms DNS varētu arī traktēt savādāk un saprast, jā, jo arī bioloģiskās veidojumi, tai skaitā cilvēki, ir radīti tādēļ, lai sasniegtu sociālos mērķus, un mūsu sociālais mērķis ir dabiska neviltota saskaņa. Un tāpēc novēlu jums visiem mīlestību, cerību sasniegt arī turpmākos mērķus un visāda veida saskaņas veicināšanu. Paldies! Godātie klātesošie, šīs dienas svētki, Latvijas universitātes 90. Gada diena turpinās, un līdz ar to es ielūdzu jūs visus pēc šīs sēdes uz glāzi šampaniešu lejā Latvijas universitātes kafejnīcā, bet doktorus, jaunos zinātņu doktorus sapulcēties kopējai fotogrāfijai šeit pat Latvijas universitātes aulā. Ar šo es pasludinu Latvijas universitāte 94. Gada dienā veltīto svinīgo sēdi par slēgtu.